Janvāra sākumā manā e-pastā iekrita anonīma vēstule, kurai bija pievienotas divas fotogrāfijas. Vienā bildē apķērs sievieti stāvēja vīrietis, kura vārds it kā ir Aleksejs Stovbuns. Viņam mugurā tēkrakls ar Krievijas federālā drošības dienesta simboliku. Otrā bildē šis pats Stovbuns pozēja selfijām kopā ar Igoru Bobiru, bērnu apcietinājumā nomirušo uzņēmēju, kuru valsts drošības dienas turēja aizdomās par palīdzības sniegšanu ārvalstī pret Latviju vērstā darbībā. Izmeklēšanai par palīdzības sniegšanu ārvalstī pret Latviju vērstā darbībā noteikti nepalīdz aizdomās turētā Bobira nāve apcietinājuma laikā. Viņam novembrī Liepājas cietumā strauji pasliktinājās veselība. Bobiru pārved uz slimnīcu, kur viņa dzīvību neizglāba. Bobirs nebija atzīts par vainīgu, bet cietumā atradās drošības līdzekļu dēļ. Bobira aizstāve Barbaša apgalvo, ka viņai par nāves iemesliem nekas neesot zināms, taču klientam vēl dzīvam esot sūdzējusies tiesībsargam par nelikumīgu apcietināšanu un spīdzināšanu. Fiziska spēka pielietošana Barbaša minēja intervijā de facto neilgi pēc aizturēšanām un kratīšanām. Neskatoties uz to, ka Igors Bobirs aizturēšanai nebija pretojies, viņš tika piekauts un pret viņu pielietoja arī spēc līdzekli elektrošokaru. Es varu apstiprināt, ka tiesībsargs ir saņemts šāds iesniegums un ka tiesībsargs ir ierosinājis pārbaudas lietu, lai noskaidrot lietas faktiskos apstākļus. Šobrīd notiek informācijas vākšana un līdz ar to šī jautājuma sensitivitātes dēļ, protams, mēs šobrīd sīkāku informāciju atturamies sniegt, jo tā informācija vēl arī ienāk tikai birojā. Pārbaudes termiņš nav noteikts, bet no tiesībsarga biroja pārstāvs teiktā jāsacina, ka visu apstākļu noskaidrošana nenotiks ātri. Ņemot vērā, ka lieta varbūt ir ļoti komplicēta, es atturētos arī sniegt par to ilgumu, jo pārbaudes lieta ir ierosināta pēc tiesībsarga ieskata un iniciatīvas. Līdz ar to mēs neesam ierobežoti laikā, cik ļoti steidzam tas būtu jārisina. Bet, protams, mūsu intereses ir, lai pēc iespējas ātrāk tās varētu izvērtēt, kas tur faktiski noticis. Vai ir bijis cilvēktiesība pārkāpums vai nē? Bobira nāve raisīja spekulācijas. Kā viens no pirmajiem par to telegramā paziņoja Kremļa mediju grupas darbinieks Aleksejs Stefanovs. Viņš, atsaucoties uz anonīmu Bobira draugu, lietoja vārdus nogalināts politieslodzītais. Par Bobira nāvi izmeklēšanu veic ar ieslodzījumu vietu pārvaldi. Krimināla process vēl nav pabeigts, tādēļ pārvalde plašākus komentārus nesniedz. Smagas veselības problēmas pašlaik ir lieta aizdomās turētajam Raitim Dolgovam. Viņa advokāts stāsta, ka klienta veselības stāvoklis pasliktinājies apcietinājuma laikā, par ko iesniegt sūdzību Eiropas cilvēktiesību tiesā. Patreiz Raitis ārstējās onkoloģijas slimnīcā, onkoloģijas klīnika. Gaļazarā viņa veselības stāvoklis ir smags. Viņam ir veikta operācija. Tātad ir šis audzējs izoperēts, bet pēc tam atkal ir konstatēts atkārtošanās šīs slimības, pasliktināšanās. De facto ievāktās ziņas, gan publiskas, gan neoficiālas, apliecina, ka vīrietis fotogrāfijā tiešām ir Krievijas pilsonis Aleksejs Stovbuns un ka viņš ir saistīts ar minēto valsts drošības dienesta izmeklēšanu. Ar Krievijas federālā drošības dienesta uzdevumā veiktām darbībām, kas vērstas pret Latvijas valsts un iedzīvotāju drošību. Un ar Krievijas spēcdienestu iespējams saistītais Stovbuns pēdas atstājis ne tikai Latvijā, bet arī citās Eiropas valstīs.